Ločmels, Freibergs, vēlreiz Dānam Ločmelim. Vēl 40 sekundes lieliskais vairākums no šī vairākuma brigāde. Var nostāties uzbrukuma zonā, tur Egli tiek nogās vārdu priekšā, bet arī šeit un vārti! Rezultāts uz tablo 1-0. Latvijas izlases labāk, kad jāspēlē vēl 1 minūte un 27 sekundes līdz trešdaļas beigām. Skaidriskais vairākums ir realizēts. Jā, lieliski izspēlējuši vīri skaitlisko vairākumu. Haralds Egle, iespējams viņš pielidoja Ralfa Freiberga metienu. Redzēsim atkārtojumā, jā, bet labi kustējās ripa, tikām arī pie ripas kontrols vairākas reizes pēc metieniem pa vārtiem, spējām saglabāt ripu savā rīcībā. Šeit arī caur aizmuguru Roberts Bukarts nomet Meta Freibergs un, jā, trajektorijas maiņu vārdu priekšā, turpat arī Oskars Baķi, turpat arī Haralds Egle un, jā, redzējām nu pat tikko Haralds Egle ir tieši tas, kurš pielaboja šo metienu vārtu priekšā, pārvirzot ripu vārtos. 1-0. Latvija izvirzās vadībā. Eleganta epizode un arī vārtu gūms. Freibergam atpakaļ uz Ločmeli. Egle, Ločmels. Pagaidām bez metieniem. Bukarts diagonāli vārti! 2-0. Latvijas izlase realizē pirmo skaidrisko vairākumu no šīm 2+2 minūtes. Tātad vēl varēs turpināt vairākumu un Haralds Egle otro reizi šajā mačā gūs vārdus. Bet lieliski mūsējie spēja no sākuma izkarot ripu, tur aiz vārtiem sarežģītā situācijā. Pēc tam caur Freibergu, caur Ločmelu, kamēr tika nomainītas puses. Un tur ļoti meistarīgi nospēlēja Roberts Bukarts, iemetot šo piespēli tieši nojā. Nu, lūk, tikko mēs tūlīt arī redzēsim. It kā rādīja metienu, bet tur nebija doma par metienu vispār necik. Egle arī sagriezies laicīgi. Tieši tagad mēs arī redzējām, sagriezās laicīgi, lai iemestu tajā nojā un spēja noturēt noju uz ledus. Lieliski, skaisti izspēlēts skaitliskais vairākums. Vakar